Stāsts ir par Brazīlvudu, kurš iesākās pirms vairāk nekā 120 gadiem. Tas ir par franču burinieku, kurš rudens vētrā uzskrēja uz akmeņiem netālu no Ulmales. Tas bija ceļā no Haiti uz Liepāju ar Brazīlijas sarkankoka kravu. Koks bija paredzēts Krievijas cara galmam. Tagad kokas guļ Baltijas jūras dzelmē, iedvesmodams vēsturnieks, fotogrāfs un māksliniekus. Paklausies, nevajag viņš augstā? Augstā, ne, cetais, viņš tiešām piemoja. Stāsts par jūrā nogrimušo Brazīlu koku pie mākslinieces Kristīnas atnāca nejauši. Interes par to radās pirms vairāk nekā 10 gadiem pēc neparastā atraduma Sārnatas pusē. Šis piesaistīja savu formu, šis koks uzmanību un vēl dažus mēs paņēmām un tad tā kā, nu, labi, lai stāv šķūnī. Un tad tikai šoziem atklājās, kas tie patiesībā ir par kokiem un tas bija tāds, nu, tiešām diezgan liels pārsteigums. Kristīna uzrunāja fotogrāfu Māru Ločmeli, lai attēlos fiksētu mirkļus, kad brazilkoka skaidu tonis iekrāso ūdeni tumšu sarkanu. Kā stāsta Kristīna, krāsa saglabā savu intensitāti neilgu brīdi, līdz ar to piedalīšanās projektā ir bijis tehnisks izaicinājums. Mārim bija svarīgi parādīt ne tikai brazilkoka krāsu, bet arī emocijas, kuras varēja tikt piedzīvots vētrā, kad kuģis nogrima. Izstādes ietvaros aplūkojams trīs dažādas lielformāta fotogrāfijas. Tā mana sajūta bija parādīt to vētru, to, nezinu, jūras dzelmi, to pašu koku, un uzreiz man bija tie tādās bildītes, jau sapratu, ko un kādā veidā ar savu profesionālu un savu to varēšanu es varu izdarīt. Mākslinieki izstādē atklāja koku daudzējādi, ar krāsu, formām un tekstūru, lai izstādes apmeklētājos radītu tā laika notikumiem pietuvinātu sajūtu. Mēģis tātad sasniegts, kad ir gan, lai nav tikai lūk ir fotogrāfijas veltītas brazilkokam un lūk ir gleznes veltītas brazilkokam, bet ka te ir daudz dažādas lietas, ko tas pats koks tā kā loģiski aizveda. Stāsts ir kalpojis kā detektīvs, kuru vairākus mēnešus šķetinot, mākslinieki nonāca pie izstādes pirmās daļas noslēguma. Materiāls esot gana plašs, lai taptu turpinājums. Izstādē skatāmo autori definē kā mākslas un procesa dokumentāciju, kuru apmeklētāji var aplūkot līdz 13. septembrim. Daiga Demitere, Aigars Breč, TV Kurzeme.